Re! Viss ēters ir te! Mana Ukrainas balss vienmēr ir bijusi skaļa, tā ir pusi manis. Mans tēvs bija izcils Ukraiņu arheologs, un šobrīd Ukrainā pārstrā Kijevā atrodas pusi manu tuvinieku. Ir ļoti svarīgi, lai šī informācija, lai viņa kursē, lai viņa nonāk pie saviem adresātiem. Man liekas, ka tas ir ļoti svarīgi, jo šis ir ne tikai fizisks karš, bet arī informatīvs karš. Man liekas, ka katram būtu labi ļoti skaļi pateikt savu viedokli, jo mēs, īpaši mākslas cilvēki, mēs esam tādi, kā varbūt arī naīvi, es tā domāju, bet tādi, kā morāls orientīri. Mēs esam kā tāds bākugunis, uz kuru skatās. Un mēs varam pateikt par to, kas ir labs un kas ir ļauns, un definēt to ļoti skaļi. Un tad arī citiem cilvēkiem būs vieglāk uztvert varbūt to visu situāciju. Un, protams, ar mūziku, ar mākslu, ar saviem darbiem, tas ir otrais ceļš, lai maksimāli atbalstīt un maksimāli vērst uzmanību tam, kas notiek Ukrainā. Mani uztraucas vairāk tas, lai sabiedrība nepamet, lai pasauli nepamet Ukrainu vienu pašu ar šo lietu, jo Ukraina necīnās par savu valsti. Tā nav cīņa par Ukrainas brīvību, tā ir cīņa par visu mūsu brīvību, tā ir cīņa par mūsu nākotni un tā ir cīņa par visu Eiropu un visu mūsu vērtībām. Līdz ar to vienkārši sanāk tā, ka Ukraiņi, viņi cīnās fiziski, viņi cīnās atdodot savas dzīvības, atdodot savus mīļotos, ziedojot visu, kas viņiem ir. Viņi ir tur, viņi ir tajā karstajā ellē, kas šobrīd tur notiek. Bet mums ir jācīnās ar visu, ko mēs varam viņiem dot. Protams, gribas tagad katru koncertu veltīt Ukraiņai. Es domāju, ka koncertu laikā cilvēki var sajūst to kopības sajūtu, ka mēs esam uz viena viļņa, mēs varam saprast viens otru bez vārda,